Kaut kā neesmu pamanījis, ka mums tās naudas ir tik daudz. Ceļamkrāni ir noņemti, strādnieki nav, visi ir apstājies. Un neņirdziet šeit lūdzu. A jūs dzenat šo valsti parādos, nezinādami, kā jūs vispār šos parādus atdosiet. Dzelžus, sliedes, metālūžņus, graustus. Kurš idiots, es atvainojos, maksās tūkstošus par biļeti? Kas notiks ar Latviju, ja gadījumā mēs nespēsim atdot parādus? Ir pants par zakšanu un ir par naudas izšķērdēšanu. Dievs ar viņu, dzenam valsti, parādos, beigās būsim laimīgi. Nu ko, turpinam izšķērdēt naudiņu, tautas kalpi. Naudas ir tik daudz, kā nekad savā laikā, Kariņš teica. Kaut kā neesmu pamanījis, ka mums tās naudas ir tik daudz. 2 miljardus valdība grib aizņemties, un vajag vēl kaut ko piepirkt klāt. Apriekš kam jūs gribat kaut ko pirkt? Aizbraucat uz lidostu un apskatieties, tas monstrs, kas ir uzbūvēts, ja precīzāk sakot neuzbūvēts, stāv, tukšs, būvniecība ir apstājusies. Ceļamkrāni ir noņemti, strādnieki nav, visi ir apstājies. Un jūs gribat nopirkt tagad kaut kādas baldones, zemes vēl, lai būvētu ko? Nu, nāciet cienījamie pārstāvi no progresīvajiem, kas progresīvi vada satiksmes ministriju vienotība, kas vada valsti. Paskaidrojiet lūdzu parastai Latvijas tautai, kur jūs plānojat izšķērdēt naudu. Jūs nevarat pabeigt uzbūvēt šo terminālu pie lidostas. Jūs nevarat pabeigt uzbūvēt terminālu dzelzceļa stacijā, bet jūs tagad gribat pirkt kaut kādus īpašumus zemes, lai darītu ko? Kāds ir plāns ar to Real Baltiku? Neesmu dzirdējis un redzējis neko, kas ir saistīts ar šī projekta finansēšanu. Pirmajā lasījumā mēs skatījām budžetu. Tur nebija neviena eiro ieliks priekš Real Baltica projekta. Nevienā. Zemes kaut kādas jūs pērkat. Varbūt tur ir kaut kādi jūsu draugi, no kā vajag atpirkt zemi. Kaut kādas blēdības jūs esat šeit ieplānojuši. Nu, bet kāpēc ir nepieciešams pirkt zemes projektā, par kura realizāciju tautai un politiķiem šeit Saeimā nav nemazākās skaidrības? Tas trakākais, ka lielākai daļai arī pozīcijas politiķu nav skaidrības, kas notiks ar šo projektu. Ja gadījumā paliek pie uzstādījuma, ka jābūvē pamatrase caur Salaspili, tad prieš kam jums pirkt zemes pie lidostas? Patreiz tur tiek jaukta nost bijusī viesnīca, prieš kam viņa tiek jaukta nost? Kas par to maksā? Vot tur ir tie miljardi arī reāli pazūd, tāpēc, ka neviens ne par ko neatbild. Izmeklēšanas komisijā tika pratināti bijušie premjeri. Nu, tur ir apkaunojums, viņi neko nevar pateikt. Neviens ne par ko neatbild, neviens nezin, uzraudzības nav bijis no pašiem sākumiem, un tā mēs turpinām. Bet par ko deputāti lems godējumā koalīcija? Jūs lemsiet par zemju iepirkšanu kādām vajadzībām, būvēšanai vai nebūvēšanai. Ja jūs gribat vienkārši atpirkt zemes no kādiem privātajiem, tad nāciet lūdzu progresīvē paskaidrojiet, ko jūs plānojat nopirkt un par kādu naudu. Vai arī pasakiet, kur ir nauda, ka jūs kaut ko būvēsiet. Tad kāda ir šī pamatrasa? Ik pa brīdi mēs dzirdu, oj, kaut ko esam ietaupījuši. Nebūvēsim kaut kādus mūrus, tur skaņu mūrus, būvēsim savādāk. Kur būvēsim? Kādā virzienā būvēsim? Ja mēs runājam par Salaspili, tur jau Daugava priekšā. Tur arī tiltu būs jābūvē. Nē, esmu dzirdējis, ka zelta pālis ir iedzīts tepat pie tirgus. Pagaidām, paldies Dievam, ka jūs neesat paspējuši iedzīt kaut kur tur Salaspils tūmā pāli Daugavā. Jo kā tad tas Real Baltica šķērsos, ja nebūs, ja pamat rasiet savu Salaspili? Tur arī jābūvē tilts. Tad jautājums, par ko šodien mēs balsojam? Es vienkārši aicinu debatēt, jo ja gadījumā jūs zinat kaut ko vairāk nekā zina opozīcija, nu paskaidrojiet. Varbūt mēs vienkārši esam idioti un mēs neesam informēti, neesam izlasījuši,
kaut kādu anotāciju, ka nauda ir piešķirta, ka Eiropa ir iedevusi 10 miljardus Latvijai, un tu līdz sāksim būvēt. Bet atcerieties vienu lietu. Valdība aizņemās 2 miljardus nākamajā gadā. Ārējais parāds sasniegs 21 miljardu. Nākamgad būs 500 vairāk miljoni jāmaksā, lai šo konkrēto parādu apkalpotu. Tas nozīmē, ka šī nauda tiks atņemta skolotājiem, pensionāriem, mediķiem, policistiem, visiem, jo būs jāmaksā vairāk kā 500 miljardus procentu maksājumos, un parāds nepaliks mazāks. Finanšu ministri mums saka, ka 26. Gadā jūs maksāsiet jau 630 miljonus procentu maksājumos un turpināsiet aizņemties. Tātad, ja katru gadu jūs aizņemsieties pa 2 miljardi, bet tuvākajā laikā finanšu ministrija jau teica, ka būs jāaizņemās 3 miljardi, tad ārējais parāds pēc 10 gadiem, aizņemoties 2-3 miljardi vidēji gadā, būs 50 miljardi. Godājumie kolēģi, 50 miljardi būs Latvijas parāds. Procentu maksājumos Latvijas nodokļu maksātāji būs spiesti maksāt no 1 miljarda līdz 1,5 miljardam atkarībā no kopīgās finanšu politikas pasaulē. Vairāk nekā miljardu. Pagājušajā gadā 30 tūkstoši cilvēki nomiruši. 14 tūkstoši bērni ir piedzimuši. Mīnus 16 tūkstoši cilvēki. A jūs dzenat šo valsti parādos, nezinādami, kā jūs vispār šos parādus atdosiet. Nav ekonomiska attīstības plāna. Un šodien, nu tie jau sīkumi, tur jau kaut kādi daži miljoni noteikti ir nepieciešami, lai atpirkt zemes. Bet runa ir par Rail Baltic projektu. ZZS teica, jūs neatbalstīsiet nevienu lēmumu, kamēr nebūs skaidrība par projektu kopumā. Jūs esat noskaidroši, kas notiks ar šo projektu. Un tad beigās mēs sakam, nu, ja tauta teiktu, nu labi, Dievs ar viņu, dzenam valsti, parādos, beigās būsim laimīgi. Ko mēs iegūsim no Rail Baltic projekta? Dzelžus, sliedes, metālūžņus, graustus, kurus mēs pat nevarēsim izmantot, jo par šo visu projektu izmantošanu būs jāmaksā milzīga projekta nauda par uzturēšanu. Kas to maksās? Nodokļu maksātā, jo šis projekts nekad nespēs atmaksāties. Nekad. Tāpēc, ka satiksmes ministrija pateikusi, dienā pa šīm sliedēm, kas maksās 10 miljārdus Latvijai, brauks 4 vilcieni. Godājumie kolēģi, pasakiet, cik maksās biļetes, ja 4 vilcieni brauks pa Rail Baltic sliedēm, lai mēs varētu atpelnīt 10 miljārdus. Runa ir par tūkstošiem, kas būtu jāmaksā par biļeti, lai aizbrauktu no dzelzceļa stacijas līdz lidostai Rīga. Kurš maksās? Kurš idiots, es atvainojos, maksās tūkstošus par biļeti? Vai arī jūs turpināsiet to visu dotēt? Tad jautājums, tā ir tā drošība? Tā ir tā drošība, par ko jūs runājat, lai cilvēks varētu no dzelzceļa stacijas aizbraukt ar vilcienu uz lidostu. Tur nav biznesa plāna. Ja tas ir biznesa projekts, tad lūdzu pamatojiet, kādu ekonomisko efektu tas dos. Cik cilvēki atbrauks uz lidostu? Lidosta var nodrošināt tiešos avioreisus uz jebkurām pasaules valstīm. Daži teica, tur vēl tuneli uzbūvēšot uz Helsinkiem. Es pirms pāris nedēļām no Helsinkiem atlidoju pa 50 minūtēm. Samaksāju kaut kāds 50 eiro lidojums Helsinki-Rīga. A jūs gribat tūkstošus paņemt par biļetēm no centrālās dzelzceļa stacijas līdz lidostai Rīga? Ja es kļūdos savos aprēķinos, tad es aicinu vienotību, kā varas partiju, nevis smaidīt šeit, nāciet un paskaidrot, kāds ir biznesa plāns Rail Baltikam. Rail Baltics iedzīs Latviju bankrotā, jo jau drīz mēs nespēsim vairāk apkalpot šos parādus. Paskatieties, SKDS vadītājs vienā no intervijām TV24, tad, kad tika pacelts jautājums, kas notiks ar Latviju, ja gadījumā mēs nespēsim atdot parādus? Atbilde ļoti vienkārši. Atņems visu, ko var atņemt. Startautiskais valūtas fonds un citi kreditori. Viņi teiks tā, jums Latvenergo pieder.
pārdodiet naudu, lūdzu, atdodiet dēļ Rail Baltica. Tātad dēļ tā, lai 4 vilcieni dienā brauktu pa šīm sliedēm, būs jāpārdod Latvenergo, Latvijas valsts meža un nepietiks. Jo 10 miljārdus jūs nedabūsiet, lai cilvēki varētu vizināties ar vilcienu. Tad ir, cik maksās uzturēšana? Es domāju, ka Kirštēna kungs nāks un pēc tam paskaidros, droši vien, ka viņš ir gudrāks par mani, ka saka, cik tās biļetes maksā. Bet skaidrs ir viens, godājumie kolēģi, es jau varu drusku arī ar humoru runāt, bet man gribas raudāt, tāpēc, ka jums nav ideja vispār. Tā nav jūsu nauda, tā ir nodokļa maksātāja nauda. Un šodien, tad, kad jūs spiedīsiet pogu, jūs esat līdzatbildīgi tam, ka jūs dodiet zaļo gaismu šim projektam. Pirms ir skaidrība, kur ņems naudu, kā viņu uzturēs, kādu labumu dos ekonomikai. Un, ja kāds runā drošībai, neviens nevedīs tankus ar Air Baltica no lidostas uz dzelzceļa staciju. Beidziet mānīt. Ja runa ir par militārām vajadzībām, mums ir trīs ostas, uz kurām šodien var braukt kuģi no NATO dalību valstīm Zviedrijas, Somijas un Vācijas un jebkuras citas pasaules valsts no Amerikas. Par Real Baltica nekāda tehnika šodien nebrauks ne tuvākā, ne tālākā laikā, jo šo projektu jūs nekad neuzbūvēsiet. Jo šodien jūs nevarat vairāk aizņemties, jūs esat aizņēmušies 2 miljardus, un tajā ir nulle priekš Real Baltica projekta otrajā lasījumā budžetā, par kuru mēs lemsim jau drīz. Man ir vēlreiz aicinājums koalīcijas partneriem. Ja jūs šodien balsojat, tad lūdzu pirms jūs balsojat, nāciet paskaidrojiet, ko jūs būvēsiet, kur jūs būvēsiet, par cik būvēsiet un ko jūs darīsiet ar visām tām neuzbūvētām ēkām. Un cik par to maksās nodokļu maksātāji. Un neņirdziet šeit, lūdzu. Ejiet un atbildiet šeit. Cilvēki grib zināt, ja, vai jūs tiešām gribat to naudu vienkārši izšķērdēt vēl vairāk. Ir pants par zakšanu un ir par naudas izšķērdēšanu. Un daudziem būs jāsēž cietumā, iespējams, tad, kad vara nomainīsies. Paskatieties, kas Lietuvā notiek. Valdošā koalīcija tika aizslaucīta miskastē, un jūs aizslaucīs. Amerikā, paskatieties, visi bija sagatavojušies nākt ar uzrunu jau atbalstīt demokrātu kandidātu. Uzvarēja Trumps, pats Streips, kurš visu laiku aptaisīja to Trumpu, bija spiests, kā saka, sēžot uz krēsla, tulkot viņa runu. Tā kā godājamie kolēģi, nāciet un paskaidrojiet, kur jūs ņemsiet naudu šīm projektam.